Pat labākie likumi var nepaglābt no traģēdijām. Tā vakar sacīja par būvniecības nozara atbildīgais ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts, vienlaikus paužot gatavību rosināt vairākus priekšlikumus, lai nākotnē līdzīgas nelēmas neatkārtotos. Un šobrīd studijā mums pieminojas ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts. Labrīt! Labrīt! Vakar jūs sacījāt skarbus vārdus par būvniecības nozari. Sapūsī, korupcijas un nolaidības caurstrāvotā būvniecības vide Latvijā ir jāmaina. Ir labi to atzīt, bet kādēļ tikai tagad tomēr? Teiksim tā, iekšējās diskusijās mēs šos jautājumus esam diskutējuši visus divus gadus un vienu mēnesi, ko es esmu amatā. Šajā laika posmā mēs esam strādājuši kā vienu no prioritāriem jautājumiem. Es esmu izvirzījis no paša sākuma būvniecības jauna likuma pieņemšana. Mēs esam to panākuši. Pēc šķiet 6-7 gadu diskusijām vairākās saimās mēs esam panākuši to, ka jauns būvniecības likums ir pieņemts, stāsies spēkā nākamā gada februārī. Diemžēl šī traģēdija ir notikusi pēc vecā regulējuma. Tas atspoguļo to, kādas problēmas ir nozarē uzkrājušos iepriekšējos 20 gados. Problēmas radīja varbūt arī būvnieku lobby, kas bija tā pretestība, kādēļ situācija nevarēja uzlabot jau iepriekš. No visām nozarēm, ar kurām man bijis darīšana aizvadītajos divos gados, šī ir vissarežģītākā. Šeit ir ļoti daudz pretrunīgu interešu, ir lielie būvnieki, ir mazie būvnieki, ir būvinženieru organizācijas, ir arhitekti, ir daudz citu, ir investori, pasūtītāji, ir ļoti daudz interešu, kas sadurās. Un jo, protams, naudas. Ka būvniecībā ir tiešām ļoti, ļoti daudz naudas, tās ir milzīgas investīcijas, tās ir milzīgas intereses. Tas, kas ir, protams, arī kavējis nereti, noteikti ir kapacitātes trūkums, ja, bet nu, gala rezultātā, es domāju, tas likums, kas ir tapis, jaunais likums, ir daudzējādā ziņā labāks. Tieši attiecībā sabiedriski nozīmīgi būvniecība, attiecībā uz to jauno atbildības uzņemšanās modeli, kas ir obligāta apdrošināšana būvspeciālistiem, ko šis likums paredz. Tā kā tas ir labs pamats, lai šobrīd, ņemot vērā visas šīs mācības no pagājušās ceturtdienas traģēdijas, atrisināt ilgstoši neatrisinātās problēmas, kurām līdz šim vienkārši ir pietrūcis ieinteresētības un, nu, teiksim tā, spējas vienoties nozarē. Vai šajā jaunajā likumā būs salāgotas visas šīs jūsu nosaukto iesaistīto pušu intereses, vai šis likums būs, nu, tā teikt, draudzīgāks parastajiem vienkāršiem cilvēkiem, kas lieto visas šīs būvis? Jūs diezgan precīzi raksturojāt, kāds šī likuma nolūks. Šis jaunais likums tika veidots ar nolūku pirmkārt parastam lietotājiem par vienkāršiem objektiem, dzīvokļu remontiem un tam līdzīgi padarīt to stipri vienkāršāku, nekā bija līdzšinējais. Savukārt sarežģītos nozīmīgos objektos palielināt atbildību tām pusēm, kas šos projektus realizē. Un tāpēc varbūt dēļ tā pirmā punkta tiek pārprasti teikts, ka šis te likums esot kaut kāda liberalizācija un tā tālāk. Patiesībā prasības sabiedriski nozīmīgos objektos attiecībā uz speciālistu atbildību ir būtiski pieaugušas salīdzinot ar šobrīd spēkā esošo. Tā pašā laikā, protams, arī jaunais likums neatrisina ļoti, ļoti daudzas problēmas. Vakar es biju nosēdinājis pie galda visas tās pašas strīdnieku puses, kuras ir piedalījušās arī likuma izstrādē, tie paši būvnieki, būvinženieri, arhitekti un vispārējie. Un mums bija tāda drūma viedokļa apmaiņa par to, kas ir tas, kas ir noticis un kas ir tas, kas ir labojams. Un ir identificēta virkni priekšlikumu. Mēs esam šodien valdībā jau visi informēsim par to, kādi ir mūsu plāni. Un pēc nedēļas valdībā būs jau detalizēts plāns ar termiņiem un budžeta pieprasījumiem, lai veiktu tās darbības, kuras var veikt tūlīt. Tie pamatā ir trīs virzieni. Mēs pirmkārt pieaicināsim starptautiskus ekspertus, lai palīdzētu kriminālu procesam tieši, lai ir arī ārē ekspertīze, lai cilvēkiem nav šaubu par to, ka šeit ir objektīvi izvērtēts šis notikums. Otrakārt, mēs veiksim pārskatu arī ar starptautisku ekspertu palīdzību tieši par būvniecības likumdošanu Latvijā esošo un topošo, cik tā ir adekvāta, cik tā ir spējīga nodrošināt citu valstu līmenim atbilstošu drošības līmeni un būvuzraudzību un tā tālāk. Un, nu, kopumā varētu teikt, šis palnais pasākums ir stingrākas prasības, stingrākas standarti Latvijas būvniecībā. Tostarp arī atbildības uzņemšanās. Otrs punkts ir atjaunot reālu valsts būvuzraudzību. Bet tas nenozīmē atjaunot valsts būvinspekciju oriģinālajā izskatā tāda, kāda birokrātiska, liela funkcijas dublējoša iestāde tā bija pirms 5 gadiem. Nu, un trešais punkts ir, ka mēs veiksim sabiedriski nozīmīgu, potenciāli nedrošu, riskantu ēku apzināšanu, un šajās ēkās tiks ņemot vērā starp citu arī anonīmas ziņojumus, mēs atradīsim veidu, kā tos izmantot, un tiks veiks arī ārpus kārtas ekspertīzes neatkarīgas šajās ēkās.
Jūs minējāt, ka tieši Zolitūdes gadījumam piesaistīsiet ārvalstu ekspertus. Šāds nolūks mums ir, mēs koordinēsim šos plānus ar valsts policiju. Es domāju, mēs šodien jau valdībā par to ziņosim. Jā, tas bija mans jautājums, jo premjers bija sacījis, ka tikai procesa virzītāji var pieaicināt ārvalstu ekspertus, lai viss būtu juridiski korekti, tad jūs sadarbosieties ar valsts policiju. Viennozīmīgi, jo mums nav nolūka traucēt valsts policiju vai kriminālu procesu, bet palīdzēt. Jūs arī minējāt, ka šie starptautiskie eksperti, speciālisti varētu ieteikt un izvērtēt mūsu būvniecības likumdošanu, vai tas attieksies arī uz šo jauno būvniecības likumu, vai šie eksperti izvērtēs vēl pirms stāšanās spēkā? Nu, mēs noteikti analizēsim arī to, kas esošajā regulējumā ir bijis tas, kas ir ļāvis, tādā ziņā, ka tas kļūmes sistēmā, kas nav novērts uz šo nelaimi. Bet, protams, ka pamata darba objekts jau ir jaunais likums, jo tas, kas ir šobrīd tāda maza veiksme šajā milzīgajā nelaimē ir tas, ka tieši šobrīd mums ministrijā speciālisti strādā pie jaunajiem būvnoteikumiem, kas izriet no jaunā likuma, kam nākamgad jāstājās spēkā. Mums šobrīd viss ir atvērts uz galda, pie kā mēs strādājam. Un tieši šobrīd ir iespējams šajos dokumentos ielikt tās prasības, kuras varētu tamlīdzīgi traģēdiju novērst. Kā plānots pārbaudīt jau uzceltās ēkas pēdējos gados? Tas ir vērienīgs, apjomīgs darbs. Tas noteikti būs apjomīgs darbs, bet es domāju, tas, kas ir noticis, ir vispārējais uzticības bankrots būvniecības nozarei un visiem tajā iesaistītiem tas ir jāsaprot. Un es redzu kā savu pienākumu palīdzēt nozarei saprast, ka pret šo jāizturās tieši ar tādu nopietnību. Šīs ekspertīzes būs jāveic, vai tās būs vietējas vai starptautiskas skatīsimies. Es domāju, vietējiem ekspertiem kaut kādā brīdī vienkārši nepietiks jaudas. Par resursiem runājot, es domāju, tur arī pasūtītājiem īpašniekiem būs jāpiedalās šiem līdzekļiem, jo galgalā mēs runājam par sabiedrībiski nozīmīgu ēku drošības garantēšanu, tā ir arī īpašnieku galvenā interese, es tā ceru. Neticība, jūs minējāt, vispārējais audits cilvēkiem nebūs kā aizdoms, ka tas ir tik vērienīgs, nebūs kādam peļņa savots? Par darbu kādam ir jāmaksā, tādā ziņā no skaidrs, ka droši vien par brīvu ilgstoši neviens eksperts tālāk nestrādās, tad cilvēkiem būs jāsaņem taisnīgas samaksas. Bet runājot par šiem auditiem, šo būvekspertīžu jēga ir pārliecināties par konstrukciju drošumu, par tiem galvenajiem drošības parametriem, kā ēkas kalpo tajam paredzētajam mērķim un ka iedzīvotāji var bez bažām iet tajās iekšā un ka tiem nav jāskatās bažīgi uz griestiem, ko es saprotu šobrīd cilvēki. Tiešām publiskās ēkās neviļus, varbūt sev nepamanot to darbu. Jā, tā tiešām ir. Kādi ir termiņi? Termiņus mēs precizēsim līdz nākamajai otrdienai. Mēs vakar salikām šos nolūkus uz galda un mēs, protams, izdarīsim to, ko mēs varam maksimāli ātri. Konkrētas termiņas pēc nedēļas mēs publiskosim. Vakar jūs minējāt, ka pat ja jūs jutīsiet būvnieku lobby, jūs vienalga iesiet tālāk. Ko tas nozīmē? Teiksim tā, iepriekšējos posmos, kad šis likums ir ilgstoši gulējis vairākās saimās, tad, kad mēs ministrijā esam, manā jau laikā esam strādājuši pie jaunajiem priekšlikumiem otriem lasījumam, tas bija 2011. Gada beigas, 2012. Gada pats sākums, mēs esam vienmēr centušies atrast šos te kompromisus starp nozaru interesēm, tomēr strīdniekus sasēdināt pie galda, atrisināt, atrast pieņemam risinājumu visiem. Tas nav slikti censties pēc konsensus, pēc vienprātības, bet tas ir prasījis šausmīgi daudz laika. Es nevaru jums šobrīd likt roku uz sirds un pateikt, ka būtu bijis jaunais likums, šī nelēma nebūtu notikusi. Es nevaru to apgalvot. Tas ir būvēts pirms zināma laika un tie procesi ir iesākušies arī vēl senāk ar projektēšanu un tā tālāk. Bet es skaidri zinu, ka šis likums ir labāks nekā iepriekšējais. Līdz ar ko mēs nedrīkstam zaudēt šo laiku šobrīd, tāpēc, ka atkal kāds par kaut ko nevarēs vienoties. Un ja mums šāda situācija būs, ka mēs nāksim strupceļā, mēs vienkārši iesim tālāk. Par to es arī nozaru brīdināju. Kur bija tie politiskie spēki, kas šo likumu bremzēja? Es nevaru runāt par konkrētiem politiskiem spēkiem tā individuāli. Tas vairāk tiešām ir veids, kā nozara politika, nozara intereses atspoguļojās diskusijas kvalitātē, savstarpēji izslēdzošos priekšlikumos, milzīgā priekšlikumu daudzumā un tajā, kā tas, protams, atspoguļojas saimes procesā. Jo ja jūs redzat, teiksim, ka par kādu likuma projektu tiek sniegts ļoti, ļoti daudz savstarpēji pretrunīgu priekšlikumu, tad ir skaidrs, tas ir tāds klasisks piemērs, kur sadurās lielas naudietilpīgas intereses. Bet kā jūs varēsiet iet tālāk, ja saimā kādam būs intereses, kāds lobēs, jūs taču nevarēsiet vienkārši savākt pietiekami daudz deputātu balsu, lai ietu tālāk? Es domāju, ka ja kaut daļa tās enerģijas, kas tuvākajās nedēļās politiskajā vidē tiks virzīta tam, lai veltītu viens otram apvainojumus par to, kurš ir vainīgāks šīs traģēdijas notikšanā, tikt virzīts šo risinājumu virzīšu, mēs noteikti atrastu ātru, efektīvu lēmumu pieņemšanas veidu. Katrā ziņā, ja šādas
problēmas būs, es nekavēšos par to arī sabiedrību informēt, un es domāju, ka žurnālisti Latvijā ir pietiekami kompetenti, lai saskatītu šīs situācijas, kad viņas arī veidojas. Vai tādām kompānijām, kuras ir iesaistītas šādās milzīgās traģēdijās, vai arī kuru objektos tiek atklāti ļoti daudz pārkāpumu, nevajadzētu aizliegt darboties nozarē? Vai šāda iespēja ir apsvērta? Ja runa būtu par publisko iepirkumu likumdošanu, tad šeit varētu būt runa par aizliegumu. Šobrīd kompānijas ir būvkompānijas pat nav licencētas, ja viņas vienkārši reģistrējas būvkomersantu reģistrā. Es domāju, ka patiesībā šī izmeklēšana parādīs patiesos vainīgos, un tas tiešām izraisīs virkni seku. Katrā ziņā vakar man bija tikšanās ar citu starpā piedalījies arī būvinženieru savienības vadītājs, kurš šī organizācija ir tā, kas ir izsniegusi visus būvspeciālistu certifikātus valstī. Un viņi runāja par to, ka skatīs savā organizācijā, skatīs ārkārtas valdes sēdēs vai tam līdzīgi jautājumi par atsevišķu certifikātu apturēšanu šī gadījuma kontekstā līdz izmeklēšanas beigām. Un noslēgumā pavisam īstās salīdzinoši, izklausās, ka Latvija ir tādā trešā pasaules valsts līmenī ar likumdošanu būvniecībā. Salīdzinoši ar Lietuvu un Igauniju, mēs tiešām atrodamies kaut kur 90. Gados joprojām. Vispirms man jāsaka, ka diemžēl traģiskas situācijas, kur kādreiz sabrūk ēkas, cieši cilvēki, notiek arī citās valstīs un notiek arī attīstītās valstīs. Diemžēl no šīm traģēdijām nav pasargāts neviens, jo pat visperfektākās sistēmas ietvaros cilvēki var kļūdīties, var neuzņemties atbildību, var būt alkatīgi, var būt nolaidīgi un tā tālāk. Latvijas likumdošana ir funkcionēt spējīga. Tajā ir daudz trūkumu, bet mēs nevarējām iedomāties, ka šie trūkumi ir tādi, kas var pieļaut šādu, teiksim, bezatbildības akumulāciju ar šādām sekām. Atsevišķos jautājumos mēs esam iepakaļ Igauņiem, teiksim, Eiro standartu, Eiro kodeksa ieviešanā, teiksim, būvniecībā. Pēdējos pāris gados progress ir daudz lielāks. Šis jaunais likums atrisina vairāku lielāko daļu jautājumu, kas ir saistīta ar atpalicību, bet, protams, ka ir vesela virkne vēl sasāpējuša problēma, kuras nevienmēr ir likumā, viņas ir ieviešanā. Mūsu pamat problēmas tiešām ir likuma ieviešanā, veidā strākā strādā arī būvvaldes, jo es tiešām nevaru saprast, kā likuma norma, kas ļauj būvēt ēku kārtās, uzbūvēt vienu daļu, nodot eksploatācijā, būvēt otru, tikmēr, kamēr tā ir eksploatācija, kā šo normu var iztulkot tādējādi, ka cilvēkiem virs galvas pabeigtajā objektā uz jumta kaut ko būvē. Jumts, sienas un pamats ir nedalāmas ēkas sastāvdaļas. Kā var iedomāties, izinterpretēt ka likumu esošo, ka tas atļauj šādu cilvēks apdraudošu rīcību, ka tas pats būvniecības likums paredz, ka būvlaukumā pat vagoniņus nevar novietot un cilvēki bez kaskām nedrīkst iet šajā teritorijā, neuzrādot dokumentu, kur notiek būvniecība, kā cilvēkiem virs galvas var būvēt. Tas ir tas, ko es nesaprotu, tāpēc visi stāsta par to, ka likums ir vainīgs, manās acīs ir pilnīgs muļķības. Mēs uzlabosim likumu tur, kur tas ir vājš, bet nedrīkst vainot normatīvo regulējumu par muļķībām un par noziedzību, ko pieļauj cilvēki. Lielas paldies par sarunu. Lielas paldies.